ieradāmies šeit ar domu paskatīties, kāda mēs izskatāmies uz pasaules ātrāko braucēju līmenī. Īstenībā nav laikam tik traki. Nekur viņi baigā ātrāk nav pa mums. Plus mīnus varam braukt priekšgalā no tiem 72 dalībniekiem. Rezultāts man personīgi varēja būt labāks, protams. Sākot no treniņiem mēs bijām sākot droši vien starp 10. un 20. vietu pēc ātruma. Bet pēc kvalifikācijas braucieniem, diemžēl, bija 2-0. Iespēja tikt finālā praktiski arī bija līdzvērtīgi nulē. Trešais priekšfināls bija aptuveni tajā līmenī, kurā vajadzēja nobraukt. Līdz ar to tas pēdējās cerības brauciens bija jāsāk no pašā aizmugures. Nu, tur darījām, ko varējām. Nu, 40. Vieta droši vien, kad nu, tas pa lielam priekš manīm liekas, ka nu, nav liela starpība vai 20. Vai 40. Bet ar ātrumu es apmierināts un cerams, ka varēšu atgriezties nākamgad pastīties nu, pie normālas situācijas, cik ātrs es varu būt uz viņu fonu. Trases vienmēr pasaules čempionātā ir ļoti ātras. Arī šī nebija izņēmums un kā rezultātā sanāca, mēs bijām atbraukuši patrenēties un bijām diezgan labi pieslīpējuši šo trasi, bet nevarētu teikt, ka priekš manīm šīs sacīksti bija ļoti veiksmīgi, jo kvalifikācijā sanāca avārija 55. Vieta kopā. Otrajā aplī sanāca saskrieties ar citu dalībnieku un kā rezultātā bija nokritis gaisa filtrs, kas bija jāsaliek, un pa to laiku jau kvalifikācija bija beigusies. Un tad sanāca, ka no 28. Vietas bija jāstartē hītos, kā rezultātā atbrauc 24., 26. Un 30. Un līdz ar to kvalificējos savam second chance braucienam, kas ir otrās iespējas brauciens, un beigās finišēju 17. Nebija diezko veiksmīga nedēļa, bet domāju, ka turpināsim cīnīties un nākošais, ja tikšu, tad būs labāk. Цель, в принципе, ориентировался на раунд 10 до 20 позиции финишировать. Это было бы хорошо в сравнении с прошлым годом, где моя скорость была где-то от 20 до 30 места. Так, в принципе, было практически по тренировкам. В своей группе 4, 6, 12, 16, разные были времена. Проблемы, наверное, начались с квалификации. Немножко ошиблись с давлением. Не хватило скорости. В результате старт в середине. Там ужасно находиться. В принципе, в первом хите хорошо выдался старт. Шел 12 и дальше... Ехал сам по себе, никого не трогал. Из внутренней части трассы, с другой прямой, которая не была связана с моим поворотом, перескочил через гравий другой гонщик и был, ну, врезался в меня с такой силой, что когда я вылез с картинга, я оценил разрушение, подумал, что у меня второй день рождения. Разбил мне, в принципе, всю правую часть картинга. Его восстановили. Во втором хите вылезла проблема, которую невозможно было увидеть в первом хите. То есть от удара сломалась коробка. Таким образом, я уже получил 2-0. Ну и в третьем хите я приехал 10-й, что, в принципе, не давал никаких шансов попадать в финал. Стартовал так же, как и Улбис в Second Chance. Там с последних позиций куда-то в середину пробрался. Собственно говоря, на этом гонка и закончилась. Ir laba konkurenta, laba publika, laba trasa, laba organizācija. Nu, liels prieks. Protams, gribas vienmēr, kā sacīt pirmais līdz galam nobrauc. Tā arī sanāca. Ko varētu teikt detalizēti, hītos bija galvenais finisher. Braukšanas līmenis ir radikāli atšķirīgs. No lēnāk līdz ātrākam, un līdz to ir jāatrod savu pozīciju, jāatrod savu vietu un jākušā.
sanāca, ka sanāca. Un diskvalifikācija trešajā hītā izšķiroši. Manuprāt, nebija objektīvi, bet nu, ir kā ir. Uzlīmējām izlācijas lentu uz pārslēgu lāpstiem. Bija manām ātrāk, bija manām labāk. Bijām gandrīz vinnējuši pasauli. Nofinišējām un tām lentām arī tikām izslēgt. Treniņos ātrums bija labs, tā vidēja apmēram pieciniekā. Tad nāca kvalifikācija. Mazliet kļūdījāmies ar regulējumu, finišēja 17. Ņemot ar to, ka mazliet arī patraucēja un arī regulējums īsti neapmierināja 17. Tad uzskatu, ka bija tīri ok, salīdzumā pārējiem. Tad nāca hīti. Pirmajā hītā iziedevu visu, kas man bija iekšās, finišēja 4. Bet, nu, ātrāk es tiešām nevarēju. Otrais hīts bija 7. Patraucēja amerikāņus divreiz pēdējā čūskā ielica, nu, tā, kad ļoti vēlu. Līdz vienkārši es viņu gaidīju, tāpēc arī nebija avārija. 7. Nu, ņemot to, ka viņš patraucēja, arī it kā bija ok. Trešais hīts bija pirmie 4 sapļus, man vienkārši sit no visām pusēm. Nu, milimetros paspēja 4 reizes izvairīties. Paldies reakcijai, bet, nu, pa lielam arī it kā bija ok. Un tad es sanācu kopā kopsumā 8. Uz pusfinālu, bet viņa nenormāla lietas gāza šorīt. Tāpēc arī pusfinālu atcēlu palika tikai fināls, sāku kā 8. Un mēģināju tur, kur ir atpakaļējošā taisni garajā līkumā, kaut kas ielec iekšā, tā kā dabūju iet pārmalu, un tā, kad gāju pārmalu, viens man nu, pusmetru priekšā apgriezās. Tad man bija jāizvēlās vai nu viņš vai nu siena, tad es labāk izvēlējos viņu, jo varbūt ieskrienot viņā vēl kaut ko man varētu tā kā nesasist un mēģināt aizbraukt tālāk, bet saliec gan kūlaku, gan ķegas, gan stūra stieni, un stūra palika apmēram šitā. Nu, gribēju arī nobraukt vismaz goda pēc tos 18 apļus, bet nevarēju. Nu, tad kaut kā līdz boksiem tiku. Ļoti jau gribējās vismaz labāk par to 15. Nobraukt, kas man ir labākais rezultāts. Nu, nebūtu avārija, noteikti arī būtu nobraucis, jo es jau biju apdzinis gan Markanenu, gan Slavinu, kas finišēja 5. un 6. vietā. Tā kā ātrums bija, vajadzēja vienkārši veiksmi pietrūka. Bet, nu, te ir loterija. Bet paldies visiem, kas man palīdzēja, arī konkurentiem un visiem, kas man padarīja šogad spēcīgāk kā jebkad. Vismaz manā uzskatā, kad šogad es biju stiprāks kā jebkad. Tad mēģināsim turpināt uz progresa viļņu, lai arī nākošgad tā mums sanāktu.